Varbūt, kas man ir raksturīgi un varbūt, ko es cenšos tīri fotogrāfiski parādīt, ir tādi vienkārši ikdienišķi momenti, bet kuriem piemīt kaut kas ekstraordinārs tajā situācijā. Tas arī ir tas, ko es meklēju. Kaut kādas lietas, kuras grūti verbalizēt, kad strādā nevis kompozīcija, nevis gaismaina attiecības, bet kaut kas no iekšā tajā kadrā, kas tev liek apstāties un skatīties, bet tu īsti nezini, kas tas ir. It kā ir vienkārši, it kā ir parasti, bet tajā pašā laikā ir kaut kas vairāk. Es cenšos paralēli, varbūt pat vienlaicīgi darīt ļoti, ļoti dažādas lietas. Tā ir gan dokumentālā fotogrāfija, gan mākslas fotogrāfija, gan komerces fotogrāfija. Es cenšos aptvert visu fotogrāfijas spektru. Un, laikam, visvairāk tā aizkustina vienkārši tas process. Un es kā tāds diezgan kautrīgs un bikls cilvēks varu kaut ko darīt, teiksim, komunicēt ar pasauli caur fotogrāfiju. Un pirms 10 gadiem tās bija pavisam citas lietas, kas man interesēja. Man tiešām aizrāva reportāžu. Visvairāk man patika Cartier-Bressona darbi. Tā izpratne par fotogrāfiju un interesi visu laiku ir mainījušās. Lietas, kas pirms tam man nav uzrunājušas, bet tagad uzrunā, piemēram, vernakulārā fotogrāfija vai mobilā fotogrāfija, ar kuras sāku nodarboties pirms kādu laiku. Mobilā fotogrāfija ir tāda savu veidu dienas grāmata. Telefons ir tāds ļoti nepretenciozs pret to fotogrāfiju. It kā nenopietns tāds fotorīks. Un neviens tevi tā īsti nopietni neuztver. Vismaz pagaidām. No vienas puses es pats sev uzliku rāmi, kurā es strādāju. Es vienmēr turu kameru vertikāli, man ir uzlikts filtrs, kur es pats uztaisīju kadra proporciju 4:5. Bet viss pārējais, tas ir tā ļoti fleksibli un nenoteikti. Teiksim, man interesē tā robeža starp pilsētvidu un dabu, kas ir diezgan raksturīga Balderājai, Daugavgrīvai. Teiksim, tie cilvēku tipāži. Rezultāts nevienmēr ir pozitīvs, nevienmēr izdodās atrast tās interesantās lietas, bet man patīk tās garās pastaigas vienatnē. Un vislielākais prieks ir par tām bildēm, kuras sanāk tā kā pašas no sevis. Kaut kas neplānots, ko es tā kā nebūtu varējis iztēloties vai ko būtu grūti inscenēt. Ir tāds mīts, ka tā kā fotogrāfs redz pasauli labāk un kaut kā pamana vairāk lietas. Nē, es domāju, ka tu tieši otrādāk, ka tu redzi kaut kādas konkrētas lietas, kas tevi interesē un neko vairāk. Un ar laiku vienkārši izkristalizējās tās lietas, kas tev tiešām patīk, kas tev interesē, un tad tu arī uz to fokusējies. Kuras veiksmes
ļoti garš neveiksmu un kaut kādu failēžu periods. Neveiksmes faktors, man liekas, vispār ir ļoti raksturīgs fotogrāfijai, jo 98, ja ne 99% no visu, ko es daru, un es pieļauju, ka tā arī ir lielākā daļai fotogrāfu. Tās ir kļūdas, neveiksmes. Principā katrs otrais kadrs ir vienkārši kaut kāds failers. Citreiz brīnos par kolēģiem, kuri mēģina visu paturēt sevī, kaut kādus noslēpumus, kaut kādas nianses negrib izpaust. Tā, man liekas, ka tas tā diezgan dīvaini. Tā kā ar manām acīm tāpat skatīties uz pasauli neviens nevar, katrs ir unikāls un nevajag baidīties no kaut kādas pieredzes apmaiņas. Vienkārši pastāstīt, kā tu kaut ko dari un paklausīties, kā to citi dara. Daudziem liekas, ka fotogrāfija ir diezgan pieejams mēdījis, demokrātisks mēdījis un tā tālāk, bet kaut ko jēgpilnu uztaisīt ir tiešām ļoti grūti. Man liekas, pat grūtāk nekā kaut ko uzgleznot. Es nodarbojos ar fotogrāfiju 10 gadus un es nezinu, tagad varbūt kaut kas izdodās, bet principā tā kā strādā ar to realitāti, mēģina viņu kaut kā sev pielāgot savai mākslinieciskai domai vai kaut kā motivē kaut ko darīt.